Sveicināti! Aizvadītajā svētdienā iededzām pirmo adventa sveci. Tas nozīmē, ka ir sācies Ziemassvētku gaidīšanas laiks. Arī mūsu studijā deg pirmā adventa svece, bet sīkāk par svecēm mēs parunāsim raidījuma otrajā daļā. Tagad parunāsim par to, kas bieži vien cilvēkus uztrauc sākoties decembrim. Ko saviem tuvajiem un mīļajiem cilvēkiem uzdāvināt? Mēs visi zinām, ka dāvanai nav jābūt ne lielai, ne ļoti dārgai, un tomēr gribas uzdāvināt tieši to, kas pašiem patīk, un tad jau patīk arī tam, kas dāvanu saņem. Tieši tādēļ šodien studijā esmu aicinājusi uzņēmumu Happy Picture pārstāvjus Gintu Strazdiņu un Juri Āķīti. Labdien! Labdien! Mēs ļoti ceram, ka jums ir kādas jaukas idejas, ko piedāvāt mūsu skatītājiem. Mūsu uzņēmums Picture Happy piedāvā izgatavot personalizēts fotoproduktus ar jūsu bildēm. Tās būtu fotogrāmatas, kalendāri, kanvas, lielformāta foto un arī visiem tik pierastās fotoizdrukas. Jau. Un šīs te fotogrāmatas, kanvas, kalendāri, tās varētu būt ļoti lieliskas dāvanas jūsu mīļajiem, tuviniekiem, gan arī vienkārši ļoti jaukas lietas jums pašiem. Kā tad tas būtu jādara, kā būtu jārīkojas, kā jūs var sasniegt, atrast, kā būtu jāiesāk viss šis process? Šos te produktus būtu ļoti vienkārši izgatavot, jo produktu izgatavošana notiek cauri internetu, sēžot mājās pie sava datora, izmantojot mūsu mājaslapu. Un šādā veidā jūs varat izgatavot, kā jau minējām, dāvanas, kas būs ļoti emocionāli piesātinātas, jo tās būs individuālas, neatkārtojamas ar jūsu mīļām tuvām bildēm, kas jums kaut ko nozīmē. Aha, tātad tas izējmateriāls ir fotogrāfijas. Kādas, kas ir katra cilvēka rīcībā vai ģimenes vai ainavs, vienalga, kas viņam ir tāds mīļāks, no kā viņš gribētu izveidot. Nu, fotoalbumu mums tā kā visiem būtu pazīstami, bet mazliet neierastāks veids ir grāmata, jūs minējāt. Kā to var dabūt gatavu? Nu jā, tad mūsu mājaslapā, kā jau minēju, var izgatavot fotogrāmatu. Un ar ko tad viņa atšķirās, ir tas, ka šī te grāmata, kurā jūs ievietojat savas bildes un pierakstat komentārus, viņa tiek izdrukāta jau gatavā veidā ar šīm te bildēm un komentāriem, kas ir līdzīgi, kā jūs varat iedomāties žurnālus. Un gala rezultātā jūs iegūstat nevis tā kā nopērkot albumu, tukšu albumu, bet gan jau gatavu grāmatu, kur ir tā kā gatavs stāsts izveidots. Vai pašam mājās ir jāatlastās savas bildes, ko vēlētos, un jau kaut kādā secībā jāsakārto? Jūs mājaslapā augšu pielādējat savas bildes, kuras jūs vēlties izmantot konkrētu produktu izgatavošanai, vai tas ir kalendārs, vai tā ir fotogrāmata, un tad jūs izmantojat jau maketus, kas ir sagatavoti ar dažādām iespējām, kur ir dažāda skaita bildes, kur ir iespējams pievienot komentārus vai bez tiem. Un attiecīgi tad jūs šajos maketos ievietojat šīs te fotogrāfijas, kuras jūs vēlties izmantot. Šajās lapusēs fotogrāmatām ir iespējami arī dažādi foni, kas var būt dažādu krāsu ar ornamentiem vai bez. Bildēm jūs varat pielikt rāmīšus, kā jau es teicu, var ierakstīt komentārus, un līdz ar to, tad, protams, esam padomājuši par to, lai šos te komentārus varētu likt ar dažādiem fontiem, kas jums labāk patīk, dažādos izmēros, dažādās krāsās. Nu, tas būtu tās lietas, ar ko jūs veidojat to savu stāstu šajā produktā. Nu, izklausās, ka ir jābūt diezgan veiklam šajās datora prasmēs, lai kaut ko tādu izdarītu, bet tur nav jābūt tādam speciālistam, kurš ir pazīstams ar īpašām programmām. To var izdarīt jebkurš? To var izdarīt, jebkurš, tas ir maksimāli izgatavots viss, lai būtu vienkārši, lai jebkurš cilvēks, kurš kaut nedaudz ir pazīstams ar datoru un ar internetu, lai varētu šos te produktus izgatavot pēc iespējas intuitīvāk. Redzot, skatoties, nedaudz varbūt palasot mājaslapā, kas ir rakstīts instrukcijas, tad ļoti vienkārši šos te produktus izgatavot. Nu, cik daudz bilžu varētu ietilpināt vienā tādā grāmatiņā vai kalendārā? Grāmatā ir sadefinēti šie te maketi un visvairāk bilžu tad ir 16, kas der vienā lapas pusē. Un mazākais skaits, protams, ir viena. Tā kā, nu, tad katrs sev var atrast pa vidu, kā viņš to stāstu grib veidot. Tie ir iespējams konkrētā datumā ielikt fotogrāfiju vai apvilkt šo datumu, tādējādi izceļot tādu nozīmīgu datumu vai atgadījumu. Var arī ierakstīt tekstu papildus, ja tas ir nepieciešams, lai zinu, kas tur ir pa svinībām tajā datumā. Vai ir kādas noteiktas tehniskas kvalitātes, kas ir nepieciešamas bildei? Jā, protams, jo lielāka izšķirtspēja šai te fotogrāfijai, jo šī bilde sanāk labāk nodrukāt. Bet
es teiktu, šodienas fotoaparāti nu, visu šo te kvalitāti arī nodrošina. Tiksim, nevajadzētu būt mazāk par kādiem 4 megapikseliem. Nu, tātad arī tādam normālam fotoamatierim varētu... Jā, bet varētu... Nu, no mobilā telefona īsti nesanāks. Tas būs pārāk maz, jā? Tas būs pamaz. Mm-hmm. Nu, tātad, ja ir normāls fotoaparāts, nu, tad... arī ar ziepju trauku saucamu, to var izdarīt. Ir tā, ka izveidojot fotogrāmatu vai kalendāru šajā te redaktorā, kur jūs veidojat, mēs brīdinām par to, ka šī izšķirtspēja nav pietiekoša konkrētajam maketam. Ja tā izšķirtspēja ir pa zemu, tad lietotājs uzreiz redz, ka ir izsaukuma zīmes dzeltena fona, un mēs ļoti sirsnīgi ieteiktu šos te brīdinājumus ņemt vērā. Vai pie jums var aiziet arī personiski un mēģināt to izdarīt tā? Protams, protams ka var atnākt pie mums arī uz vietas birojā, tikai tā kā tur būs jādarbojās kādam no mūsu cilvēkiem, tad tas būs par atsevišķu samaksu papildus, bet, protams, izdarīt to ir iespējams. Ja cilvēks absolūti nezin, kā to darīt pats mājas lapā, tad var nākt pie mums pēc konsultācijām. Jā, droši. Mm. Jūs pieminējāt tādu vārdu kā Canva. Kas notiek ar šo produktu? Canva, tas ir ļoti interesants produkts. Kas tad ir Canva? Tas ir audums, uz kuru glezno gleznotāji. Un mēs piedāvājam šo jūsu mīļo tuvo bildi, kas jums ir varbūt paša rokām fotografēta, ko gribētos varbūt mājās kaut kur redzēt, izgatavot kā gleznu. Tas kanvas tapšanas process ir ļoti vienkārši. Šīta bilde tiek uzdrukāta augstā fotokvalitātē uz šīta kanvas auduma, un pēc tam tiek uzvilkta, piestiprināta pie speciāli izgatavota koka apakšrāmja. Un šādā veidā bildes uzdrukājot, izveidojot kā gleznes, jūs varat savā mājā arī piedot, protams, interjeram interesantus akcentus. Un kāds ir tas diapazons, cik mazas un cik lielas varētu būt šīs kanvas? Kanvas ir sākot no 15x20 cm un lielākās ir jau 90x1,80 m. Nu, faktiski ir iespējams izgatavot arī nestandarta izmēra kanvas. Jā, bet šobrīd mājaslapā standartā piedāvājam 16 izmēru kanvas. Tagad ir gada beigas, tagad loģiski šķiet, ka sāksies kalendārs ar 1. Janvāri un beigsies ar 31. Decembri. Bet ja nu, piemēram, ir kāda skaista jubileja, piemēram, vasaras vidū un gribas tajā datumā tieši uzdāvināt kalendāru, nu, kā tad to lai dara? Liekas, ka puse gada jau pagājusi. Mēs tagad dāvināsim it kā kalendāru, kurš ir jau pusē. Ir pastāv iespēja. Sākt šo te kalendāru ar attiecīgo mēnesi, kurā ir šis te notikums. Tā var darīt, ja? Protams, minimums ir tātad 12 mēneši viņam ir jābūt. Un arī šajā kalendārā tās bildes var izvietot dažādi, gan vairākas grupās, gan vienu lielu katram mēnesim. Tieši tas pats princips kā ar grāmatām. Vēl droši vien būtu interesanti parunāt par termiņiem. Tā kā Ziemassvētki ir jau diezgan tuvu, es domāju, ka daudz satrauksies, vai to var pagūt? Jā, termiņš ir... Tas standarta termiņš ir 5 līdz 7 darba dienas izgatavošanai. Mm-hmm. No tā brīža, tad, kad tas viss ir pabeigts, apstiprināts, iesniegts. Mm-hmm. Jā. Mēs neko neesam vēl minējuši par izmaksām. Kādas tās varētu būt? Nu, es domāju, ka tās mūsu produktu, individuālo fotoproduktu izmaksas ir ļoti pieejamas, demokrātiskas. Jo, ja mēs runājam par kalendāriem, tad kalendāru cenas sāks no 6,95, kas ir jau ar visu PVN. Tas, ko maksā lietotājs. Ir mīksto vāku fotogrāmatas, tās cena sākas no 7,90 un cieto vāku fotogrāmatām cena sākotnē ir no 14,95 lat. Tā kā es domāju, ka priekš individuāliem produktiem tās ir pat ļoti pieņemamas cenas. Vai ir vēl kas, ko jūs gribētu piebilst? Droši vien, kad mēs neko daudz nerunājām, bet kā jau es minēju sākumā, ir piedāvājumi arī šīs lielformāta fotogrāfijas, ja nu kādam gribas ne tikai kanvu, kas ir kā glēzna, bet vienkārši varbūt uz pamatnes vai rāmī ielikt liela formāta fotogrāfiju, tad arī to pie mums var izdarīt, var pasūtīt. Nu un kas nu tomēr ir piekritējis standarta vecajiem pierastajiem albumiem, standarta albumiem, tad ir iespējams pie mums pasūtīt arī parastās fotoizdrukas par ļoti labu cenu, ko mēs piedāvājam šobrīd 10x15 cm bildi, maksā tikai 7 santīmi. Nu, tā ir jauka ziņa. Paldies jums par sarunu. Un novēlu jums izvēlēties tās pašas mīļākās un pašas sirsnīgākās dāvanas tieši šogad. Svētku laikā gan nekur nepazūd arī mūsu ikdienas rūpes, tāpēc tagad pastāstīsim par endoprotezēšanas iespējām Rīgas otrajā slimnīcā.
Pateicoties valsts piešķirtajiem līdzekļiem, endoprotezēšanas operācijas var veikt gan traumatoloģijas un ortopēdijas slimnīcā, gan Rīgas otrajā slimnīcā. Mēs varam operēt atkal pacients valsts programmas ietvaros un turpināt endoprotezēšanas operācijas pacientiem, kam ir sāpes ceļlocītavā vai arī gūžas locītavā. Taču, ņemot vērā, kad finansējums joprojām ir ierobežots, tad mēs varam palīdzēt pacientiem, kuriem ir izteikta deformācija, piemēram, izteikta nodilus ceļlocītavu un greizi palikusi vai izteikta gūžas locītavas deformācija. Tad tādiem pacientiem pēc ārsta koncīlija apstiprinājuma mēs varam operēt pa valsts līdzekļiem šo endoprotezēšanas operāciju. Un savukārt otra pacientu grupa, kurai mēs varam palīdzēt, ir tie pacienti, kas ir gatavi piedalīties ar savu līdzmaksājumu 50% apmērā. Tad arī šie pacienti, kas samaksā 50% no ārstēšanās izdevumiem un otra puse samaksā valsts, arī šādas pacientus mēs varam operēt tagad gada nogalē. Es tieši arī sameklēju bildi, kur ir vienai kundzei ir viena gūža ir izoperēta ar endoprotēzi, kas arī kā izskatās bildē un kā izskatās dzīvē. Ja? Pavisam gluda, spīdīga un ļoti labi kustās. Ja? Tā kā pacientam šajā brīdī, kad kustās locītava, vairs sāpi nav. Pirms tam pacientam pie katras kustības ir sāpes. Viņš klibo, viņš nevar paiet, viņš dzer visu laiku pret sāpu līdzekļus. Pēc operācijas šīs kustības ir brīvākas un bez sāpēm. Un savukārt otrā pusē var redzēt, kā izskatās, kad locītava ir nodilusi, kad locītava sprauga ir pavisam ganīs maza, galviņa ir deformēta un šeit ir sāpes. Tā kā šai pacientē mēs tikko izoperējam arī otru gūžas locītavu. Un tagad viņi var daudz vieglāk staigāt jau. Un savukārt, ja mēs runājam par ceļu locītavu, tad arī ceļu locītavai mēs nomainām tieši pašu locītavas virsmu. Ja? Arī līdzīgi. Locītava pēc tam ļoti labi var kustēties un arī šīs sāpes vairs nav. Otrajā slimnīcā veiktās endoprotezēšanas operācijas ir gan efektīvas un kvalitatīvas. To atzīsti pacienti. Man bija vaina, tas bija kreisas gūžas operācija. Jā, nevarēja staigāt. Jā, un man iztaisīja operāciju. Pārša jūta ļoti laba, jūtos labi, apetīte laba. Nu tā, daktaris ļoti labs. Labs specialists. Tās endoprotezes, ko lietojam mēs mūsu klinikā un pārsvarā arī visā Latvijā tās tiek lietotas, tās ir tie pasaules vadošie ražotāji. Tās pārsvarā ir amerikāņu kompānijas vai arī Vācijas kompānijas. Un tie ir, kas ir ļoti ilgi tirgu un kam ir ļoti kvalitatīvi šie produkti. Savukārt par tiem pašiem tādiem protēžu veidiem, tad tur jau ārsts izlēm lielāko tiesu jau kādu protēzi tieši būs nepieciešams konkrētais modelis. Un kas pacientam būtu viss labākais variants. Un savukārt, ja mēs runājam par to izturību, tad tieši tā mehāniskā izturība ir ļoti, ļoti liela. Tās protēzes tiek testētas miljoniem kustību ciklus, un līdz to tā garantītam pašai protēzei, tie varbūt vairāki desmiti gadi. Es varu atgādināt to, ka tās izmaksas, ja mēs runājam par 50%, gūžas, pēc tam locītājus endoprotezēšu, tādā pacienta izmaksājums ir 521 lats, ja tas runa par cementēm endoprotezi. Ja? Un ja mēs runājam par bezcementa endoprotezi, tie ir apmēram 900 lati. Ja mēs runājam par ceļlocītājus endoprotezi, tad tie ir aptuveni 700 lati. Plus 12 lati dienā par gūtu dienu. Un mēs arī, protams, operējam pacientus, kas ir gatavi apmaksāt pilnībā visu šo ārstēšanās kursu, ieskaitot operāciju. Mēs arī turpinām ārstēt pacientus ar traumām, tāpēc, ka cilvēki ir, cilvēki kustās, viņi krīt, un viņam nepieciešama šī traumatoloģiskā palīdzība. Un mūsu slimnīca ir vienīgā slimnīca Pārdaugavā, ja Daugavas kreisajā krastā, kas var nodrošināt šo palīdzību. Un cilvēkam nav jābrauc cauri visai Rīgai, sevišķi ņemot vērā sastrēgumus Rīgā. Un līdz ar to tad mēs operējam pacients ar ekstremitātes traumām, ar jebkuru traumu mēs operējam. Un iespēja robežās mēs arī lietojam modernas implants. Detalizētāka informācija www.slimnica.lv tālrunis 676 14033 Rīgas otrā slimnīca
Gimnastikas iela 1. Ziemassvētku gaidās mūsu mājokļus rotā adventas vainagi un gaišākas dara sveču liesmas. Par to, kādi jaunumi šogad ir FEMO sveču klāstā, to liņi redzēsit. Viena no jaunākajām svecēm šā gada ir šāda te ar ziemas skatu. Grūti teikt, man viņa ļoti, ļoti patīk, jo arī, ja gaisma spīd cauri viņai, aizdedzinot, ļoti, ļoti, ļoti skaista. Nu, un ja kāds sāk, tad adventas vainagus veidot vai ko, nu, protams, iet uz mežu. Nu, arī mēs esam iegājuši mežā, kur mēs redzam mazus dažādus čiekuriņus, dažādu izmēru eglītes. Nu, protams, tas ir mūsu mīļais labais salavecītis, kas ir atnācis, protams, ar dāvanu maisu pie mums ciemos. Nu, un ir arī tāda druscīt netradicionālāka eglīte, kurā degot maina krāsu, kā jūs redzat. Nu, tad ir sveces arī ar elektroniku, jau viss attīstās, viss iet uz priekšu no klasikas līdz šim brīdim. Bet nu, sveču formas un dekori ir visdažādāki. Tiem, kam kaut ko gribas smaržīgu, ja drīkst tā teikt, sveces ar aromātu ir. Šī, piemēram, kā jūs redzat pēc piekariņa, ir kanēļa un apelsīna aromātā. Jo patiešām dedzinot šo sveci, istabā izplatās gan kanēlis, gan apelsīns smarža. Arī šā gada jaunums ir sērija, kuras sauc pa Sīrjusu. Ļoti klasiska, ļoti vienkārša un nekas nav tāds nepieņemams mums latviešu tautai. Ir gan arī sarkanā krāsā, gan arī parastajā tradicionālajā saucamajā ekrī krāsā. Mēs vēl varam piedāvāt adventes sveces. Komplektiņā arī uzrakstīts advente, kastīte ar mazu dāvaniņu, pušķīti uz sirds. Ir visādās krāsās, 5-6 krāsas varam piedāvāt. Un, protams, neiztiksim bez Ziemassvētku tējas svecītēm. Arī ražotāji ir speciāli uz Ziemassvētkiem ir jaunas smaržas izdomājuši, kad ir apelsīns ar kanēli kopā. Un visinteresantākā ir vecmāmiņas virtuve. Patiešām smarža ir tāda. Viss, kas kopā, kas ir vecmāmiņas virtuve. Šis ir lētais, bet krāšņais un smaržīgais klāsts, kur domāju, ka šobrīd arī tomēr katrs var atļauties sev vēlamo smaržu, krāsu un kopsalikumu. Viņš var izdomāt arī pats, kur novietot. Mēs gribējām uzburt varbūt to Ziemassvētku brīnumu ar kaut ko druscīt savādāku. Kvadrāta veida vainadziņš, kur, protams, ir zīlītes, tās, kas aug mūsu Latvijas ozolos, parastā skuiņa un ir iestrādātas 4 šā gada sveču krāsa, jo šogad esot violētā krāsa. Mūsu sveces ir dažādās formās, dažādās krāsās, un šeit vienkārši cilvēki ir veidojuši vainagus pēc sveču lielumiem, pēc sveču krāsām, un jūs variet novērtēt, kas no tā visa ir iznācis. Šāda zaļa perlamutra svece ir ielikta, kā jūs redziet, nu, tauriņu salidojumā. Un mēs arī varam parādīt, ka ne tikai sveces var izmantot kā adventes vainaga dedzināšanā, bet arī kā noformējumu. Kā jūs redzat, šeit ir svecītes, un viņas ir pilnīgi noformējumam. Aizdedzināt ir domātas lielās. Kā jau jūs redzat, adventes vainagi var būt apaļi, bet arī gareni. Šos var izmantot, jā, kā es teicu, ka adventes vainagus, jo ir 4 svecītes, bet var arī izmantot vienkārši kā galda dekoru. Neviens cilvēkam, cik viņam ir izdomas, iztēles, brīva vaļa. Par šiem adventes vainagiem paldies gribu teikt dziedu Solana Flora Alūksnē meitenēm un īpašniecei Tatjanai Eglei. Aizdedot šo svecīti, Latviju tautai gribētu novēlēt izturību. Veselību un galvenais nesaliekties mūsu valsts jūru priekšā. No savas puses tautai mēs novēlam lielu izturību pārzīmot šo ziemu un priecīgus un klusus Ziemassvētkus.